Tad pienācis laiks parunāt par Jāņiem un Līgo svētkiem. Ir kādi kristieši, kādi ticīgi cilvēki, kuri domā, vai mums vajadzētu un cik lielā mērā mums vajadzētu, vai mēs drīkstam iesaistīties šo svētku svinēšanā. Tad ļaujiet man jums paprasīt jautājumu. Kā jūs domājat, vai Bībeles Dievs, tas, kuram mēs ticam un kuram mēs kalpojam un ar kura vārdu saskaņā mēs gribam dzīvot? Vai viņš būs iepriecināts, vai viņam patiks tas, ka mēs nodosimies kādām pagāniskām tradīcijām, rituāliem, buršanas dziesmām? Vai viņam būs patīkami tas, ka mēs atradīsimies tādu cilvēku sabiedrībā, kas piedzerās, kas ir dzērāji, kas pazaudē skaidru saprātu, un kopīgi ar tiem, vai arī paši to darīsim, un kopīgi ar tiem dziedāsim dziesmas, kas slavina radību un nevis radītāju, cenšoties no tās iegūt spēku un svētību, un kas pilna ar netiklību un nešķīstību. Vai viņš būtu iepriecināts par to? Un jā, kādi teiks, bet tu taču esi latvietis, un šie svētki ir ļoti nozīmīga daļa no mūsu latviskās identitātes, un, protams, ka vēsturiski skatoties, to nevar noliegt. Un tāpat laikā mana identitāte nav tas, ka es esmu latvietis, īpaši tā, kas saistās ar šo te pagānisko tradīciju mantojumu. Bet es esmu Dieva bērns. Es esmu Dieva valstības pilsonis. Un es viņam pirmkārt gribu paklausīt, un viņam pirmkārt gribu dzīvot. Un tamdēļ es esmu, un mēs, kristieši, esam mazliet neērti šajai pasaulē un tautai, kurā mēs dzīvojam, jo lai gan mēs te dzīvojam un mēs mīlam savu zemi un mēs gribam un daram labāko, lai tā zeltu un plauktu, mēs arī neesam reizē no šīs pasaules, mēs esam tā kā no citas pasaules. Un šis ir viens no tiem gadījumiem, kad tam vajadzētu atkal parādīties. Un jā, kādi saka, un kāds baznīca saka, bet tie jau ir mūsu svētki, un tieši šis te vārds Jāņi visdrīzāk jau ir saistīts ar baznīcas tradīciju par Jāņa Kristītāja svētkiem, un par tiem mēs varētu taisīt citu video. Un tomēr, kas tad bija Jāņa Kristītāja vēsts? Jānis Kristītājs aicināja savu tautu atgriezties no grēkiem un brīdināja, ka debesu valstība ir tūklāt pienākusi. Tad, ja nu mēs tiešām gribam pieminēt Jāni Kristītāju, tad sekosim vai atbildēsim vai atsauksimies šim viņa aicinājumam, ko pēc tam sludināja arī Jēzus Kristus un arī mācekļi, apustuļi. Un tas aicinājums ir atgriezieties no grēkiem, jo debesu valstība ir tūklāt pienākusi, liekaties kristīties, ticiet uz Jēzu Kristu, ticiet uz evaņģēliju. Šodien es gribu atgādināt, ka ne kādu dziesmu dziedāšana, ne ticība kādiem gariņiem vai lielajam Jānim, vai dabai, vai saulei, vai kokiem, vai mīlestībai, tie nenes mūžīgo dzīvību, tie neved pie patiesas prieka un laimes. Ir tikai viens ceļš, kas tādu laimi var cilvēkam dot, kas ved pie mūžīgās dzīvības, un tas ir Jēzus Kristus, un tas ir tas, ko viņš paveic pie krusta. Un tāpēc iedrošinājums kristiešiem šajā laikā nebūt daļai no pasaulīgiem svētkiem un necensties tur iederēties, bet kad pasauli pulcējās ap ugunskuriem un Jāņu dziesmām, pulcēsimies ap Bībeli, pulcēsimies lūkšanā, pulcēsimies, lai dziedātu dziesmas, kas pagodina Dievu, un lai pieminētu to, ko Kristus ir paveicis mūsu labā, un pateiktos arī par labo laiku un sauli, kuru reizēm varam šeit Latvijā baudīt. Tāpēc padomājiet par to, ierakstiet komentāros savas idejas, domas par šo jautājumu, priecāšos redzēt.